Sveicināti Runā TV skatītāji! Esam klāt ar 12. epizodi. Raidījuma sākumā mēs sveicam pagājušās nedēļas konkursu uzvarētāju Elīnu Zāli. Sveika! Apsveicu tev visus Runā TV komandas vārdā par uzvaru konkursā. Ceru, ka tu turpināsi skatīties mūsu raidījumu un iespējams arī minēsi kādā no nākošajiem konkursiem. Paldies! Noteikti skatīšos. Čau visiem skatītājiem! Paldies par garšīgajiem virtuļiem! Šonedēļ Runā TV komanda viesojās Sapņu fabrikā, kurā notiek šī gada vismultimediālākais pasākums Multimood. Tādēļ raidījumu turpinam ar atskatu no pasākuma. Čau! Mēs jums šodien atnākuši uz Multimood paskatīties, kas te interesants un neinteresants notiek. Sveicināti! Es biju sacerējis tā kā vairākas versijas vai scenārijas, ko es varētu pateikt, bet laikam es sveicināšu visus gan organizatorus, gan dalībniekus un kolēģus. Un vēlos pateikt, pirmkārt jau paldies, ka jūs esat ieradušies un atbalstat viens otru, mūs un arī organizatorus, jo īpaši Aneti un Kristiāni, kuras tā kā ir pielikuši lielu ārtavu šī pasākumā. Es ceru, ka viss būs veiksmīgi, vismaz šobrīd tā izskatās. Paldies! Bija vareni interesanti piedalīties pirmajā multimediju pasākumā. Un, man priecēja tas, ka bija daudz studenti ar saviem darbiem piedalījušies. Galvenais ir jāsāk kaut ko darīt, un tad jau arvien būs labāk un labāk rezultāti. Man viss ļoti patīk. Pilnīgi viss? Jā. Pēc, kad, nezinu, varbūt es pats esmu ļoti labi noskaņojis, bet man patīk viss, kas notiek šeit šobrīd apkārt. Nu, un kā afterpartijas? Kas ir afterpartijas? Tas, kas tagad tur notiek? Dejas. Vai ne? Tas ir... Nu, pastāstīt, kāds rezumē pēc pasākuma? Vēl jau pasākums nav beidzies. Jā, mēs pēc basiem visu turpinās. Valīte vēl notiek, bet kopumā es teiktu, ka bija ok. Bija pāris faili, kas ir priekš pirmā gada, kas ir tāds pilotpasākums. No kļūdām mācāmies. Tagad tas kulminācijas pasākums mums ir 2017. gadā, līdz tam mums vēl ir kaut. Bet principā man liekas, ka neskatoties uz tām mazajām kļūdiņām, pa lielam viss bija ok. Tā kā esam diezgan apmierināts. Kas izdevās labāk no viss iecerēt? Kas mums izdevās? Šo vidi panākt. Man liekas, mums to multimediālo vidi sanāca labi notiek. Ar lāzeriem, gaismām, projekcijām, ar DJiem, ar mūziku. Jāuzslavē mūsu projekcija meistars VJs Rāta. VJs, jā, es domāju, ka vidi mums sanāca ļoti perfekti. Pastāstos, kas patīk un nepatīk Multimood pasākumā? Man patīk atmosfēra kā tāda, viss metāliskā noskaņa, kāda tika radīta. Paldies par pasākumu. Var redzēt, kad ir centušās, ir piedomāts par pasākumu. Es saprotu, ka tas ir pirmais pasākums, bet... Nē, nav, bet ir ļoti labi. Kopsumā man ļoti patīk. Tas nebija Tomas? Kāds Tomas? Tomas Tomševics, šīs nedēļas students. Iespējams, noteikti gatavo sižetu mūsu nākamajai epizodei. Skatāmies! Gaiša mūzika, kur spēj aizkustināt jebkuru dvēseli stīgu, no tikpat gaiša cilvēka, Rīgas Tradiņu universitātes studenta Tomasa Tomševica, kurš mūziku uzrunā uz tu. Tomas dalījās iespaidos par ārpus universitātes aktivitātēm. Es spēlēju jau no kādiem 7 gadiem, dažādas instrumentus. Mana pirmā saskarsme ar mūziku bija vēl tad, kad es biju mammas vēderā, jo viņa tajā brīdī lika eksāmenes konservatorijā. Un arī pēc tam es visu laiku turpināju savu dzīvi, tā kā, var teikt, ar mūziku fonā, un tāpēc es bez mūzikas vienkārši nevaru sev iedomāties vairs. Man ir tādi 2 regulāri sastāvi, plus vēl draudzes slavēšanas grupa. Viena ir
History Makers bands un otra grupa ir live bands, bet šajās te komandās es esmu jau kādus, kopsumā ņemot kādus 4-5 gadus. Man šķiet, ka interesants piedzīvojums bija braukt spēlēt uz vienu konferenci Krievijā. Tad vēl mēs pagājušā gada rudenī spēlējām vienā mūzikas konkursā Lietuvā, bet tādas zīmīgas vai šausmīgi interesantas vietas, manuprāt, es vēl neesmu apciemojis. Kāds Tomas ir dzīvē, to mums atklāja viņa draugi. Tomas es raksturotu kā tādu, kas ir no kaut kā maza, izaudzis par kaut ko pamatīgu. He's funny. Es domāju, ka viņš ir jautrs. Viņš ir ritīgi tāds, stabils džeks, kas es redzēju. Es redzu viņa dzīvē to, ko viņš arī runā, ka nav tā, ka tas ir tikai draudzē vai tikai mājās ir tā un draudzē ir tā. Tomas ir forši. Man jau šķiet, ka interesantākā ir tā saziņa starp cilvēkiem, jūs kļūstat par draugiem. Un vēl ļoti interesanti sastāvdaļa spēlējot grupā, tā ir kopēja tāda ceļošana un došanās uz dažādām vietām. Vislabākais veids, kā uztvert šo te nākotni, tas ir vienkārši uzticēties Dievam, un tad tu vari zināt, ka viss būs labi. Īsāk sakot, Tomas ir mākslinieciska un daudzpusīga personība. Viņa talants un nepārtraukta mērķtiecība visi ir plašo sirdi. Jūlija Okuņeva, Arminds Velpe, Runā TV. Klausies, es tā dzirdēju, ka atrodoties saulē, mēs uzņemam D vitamīnu. Jā? Jā. Par šīm un vēl citām gudrībām mēs varam uzzināt vairāk mūsu nākamajā sižetā. Pavasara lielākie sporta svētki Latvijā viennozīmīgi ir veselīga dzīvesveida diena, kas 1. maijā jau 3. gadu notika Mežaparkā. Mežaparkā notika arī Latvijā pirmais sieviešu skrējiens, kurā sacentās gandrīz 3000 dalībnieču, kuras sacentās 3 7 km disciplīnās – skriešanā, nūjošanā un iešanā. Lielu popularitāti guva komandu sporta veidi, kuros kopumā piedalījās vairāk nekā 60 komandas. Komandas startēja tādos sporta veidos kā basketbols, volejbols, florbols un frīzbijs. Kopumā 1. maijā Mežaparkā bija iespējams iepazīties ar vairāk nekā 40 sportisku aktivitāšu veidiem. Uz pasākuma galvenā skatuves blakus Mežaparka lielajai estrādei visas dienas garumā notika sporta paraugu demonstrējumi, deju šovi un mūzikas grupu uzstāšanās. Bet lielākā skatītāju simpātijas un ovācijas izpelnījās breikgrupa The Camelot uzstāšanās, kura pārsteidza ar iespaidīgām deju kustībām. Sports ikvienu var padarīt laimīgāku. Kaspars Mēnerts, Runā TV. Atceries, kādreiz skolās bija klases vecākiem? Jā. Izrādās, ka tagad arī Stradiņos ir kursu vecākie? Jā, es par to dzirdēju. Un tādēļ Runā TV komanda sagatavoja sižetu par viņiem. 2. maijā notika pirmā oficiālā studiju gadu vecāko sanāksme. Viņi tagad ir informēti par saviem pienākumiem. Mēs ar šo sižetu gribam pastāstīt arī studentiem par to, ko viņi var sagaidīt un prasīt no sava studiju gada vecākā. Studenti, tev tagad ir kurs vecākais un tas ir forši. Tā ir iespēja, tas ir tavs interešu pārstāvs, tas ir cilvēks tavā kursā, kurš ir tiešā kontaktā ar fakultāšu domniekiem, ar dažādām institūcijām, kas ir Rīgas Stradiņu universitātē. Viņš ir tavu interešu pārstāvs, kurš tavas problēmas un tavas ierosinājums var iznest ārā, iznest gaismā. Un kas būtu svarīgi tev? Tev būtu neklusēt, iet pie savu kursu vecāka, teikt, ka kaut kas nav kārtībā, teikt, ka to, kad
tas pasniedzējs ir tāds, tas neliek to, šis laiž mūs, nezinu, pusstundu ātrāk un kavē pusstundu, ka rezultātā no nodarbības paliek tikai pusstunda, tad ir rodas jautājums, par ko jūs maksājat. Pats galvenais ir neklusēt un nečīkstēt malā stūrī, vai viss ir slikti, tas ir tāds un tas ir šitāds. Iet pie kursa vecākā, visvienkāršākais veids, kā to noskaidrot, ir, ja tev kursa vecākais nav pateicis, kas viņš tāds ir un kurš viņš ir, tad lekcijā piecelties un pajautāt, kurš ir mūsu kursa vecākais. Bet lielos vilcienos jūs pats ar viņus ievēlējis kā grupu vecākie un tā informācija, kurš tad ir tas interešu pārstāvs savā kursā, tas jau ir kā zināms. Bet, jebkurā gadījumā, tas informācija par kursu vecākiem un kontaktinformācija būs pieejama RSUSP mājaslapā. Es ļoti ceru, ka tieši tavs kursa vecākais būs fantastisks un darbosies savu kursu interesēs un tiešām būs izaugsme arī studiju programmā kursā. Ja kas, ja studiju gadu vecākais nedarbojas, tad sakiet man, vai sakiet no vietniecēm, arī, principā jau var pateikt arī viņam pašam to, ka veči, dari to lietu kārtīgi. Mēs ticam, ka tikai kopā mēs šo vietu varam padarīt vēl labāk. Tomas Tomševits, Runā TV. Mūsu šīs nedēļas epizode ir galā. Kā parasti ar jums šodien kopā bija Raivis un Mārtiņš. Epizodes beigās vēl nedēļas jautājums par to, cik garus vārdus zina mūsu studenti. Protams, neaizmirstat mums sekot sociālajos tīklos un uz tikšanos nākamnedēļ. Atā! Jau drīz sāksies vasaras brīvlaiks, un skolēni, kā arī studenti varēs doties pelnītā atpūtā. Tādēļ vēlējāmies jautāt cilvēkiem, kā tad viņi atceras skolas laikus, it īpaši latviešu valodas stundas. Skolā. Es 9. klasē gāju ļoti labi. Ļoti labi? Protams, tagad problēmas ar gramatiku, daži gramatiķi, tas jau laika iegājās matemātiski. Tiešām, bez īpaši piepulis varēja labas atzīmes nopelnīt. Bija augstākā atzīme eksāmenā. Es biju no tiem, kas izbraucu cauri vienkārši ar lielu vārdu krājumu. Gadījās reizēm, ka iespējams, ka netika kā vajadzēja. Bija dažas lekcijas, bet stundas. Bija dažas garlaicīgas, ka vienkārši neko nevajag darīt. Jā, runā, un gan jau. Kādu jūs garāko vārdu atceraties latviešu valodā? Hidroelektrostacija savulaik sagādāja problēmas. Drīkst uz e-pasta aizsūtīs? Es pat esmu skaitījis burts, manuprāt, tas ir stringšķinām instrumenti. Hipopotamus. Garākais vārds. Es nezinu, tas, kas galvā ir iesēdies, varbūt ir Pumpernikla Miķels. No kaut kāds grāmatveres stāsts tas bija tāds. Līdz ar to es piedodu, tas garākais, kas latviešu valodā. Es tagad galvā, kā jūs tiec iesēdies. Jūlija Okuņeva, Kaspars Meinerts, Runā TV.